Griežas jūsu ekrānos. Futbola klubs Jelgava pret Jūrmalas Spartak komandas dodas laukumā kopā ar FK Jelgava karogu. Un tātad sarkanajās formās spēlēs futbola klubs Jelgava un balts sarkanajās formās Jūrmalas Spartak komanda kapteiņi Nauris Bulvītis Spartakam un Valērijs Reķko Jelgavas komandai. Un par visu pēc kārtas par sastāviem sāksim ar viesiem. Futbola klubs Spartak. Ar 77. Numuru vārtos Pavels Davidovs, ar 4. Numuru Toms Mešs, 21. Numurs Nauris Bulvītis, 32. Inguš Šlampi, 8. Numurs Romāns Bezpālovs, 2. Numurs Maksims Maksimenko, 7. Numurs Danīls Ulimbaševs, 5. Numurs Eriks Tūfors, 17. Numurs Romāns Mickevičs, 8. Numurs Raivis Vītulnīgs. Komandas sasveicinās pirms pašu spēles sākumu. Un tātad Spartak galvenais treneris joprojām Romāns Piļipčuks, treneris Jevgeņijs Smirnovs, protokolā ierakstīta arī Masija Rieļena Golubeva, ārsts Vitalijs Zahārovs, menedžers Nikolais Kulmanākovs un direktors Spartaks Melkum Jāns. Par FK Jelgavu sastāv ar 1. Numuru Kaspars Ikstens, 6. Numurs Gļevs Kļuškins. Rezervē ar 29. Numuru Edgars Kārkliņš, 11. Numurs Vadims Avdējevs, 24. Numurs Mārcis Melecis. Vainojums Latvijas izlases spēlē Prins. Runā gan par savu futbolu pie 9 spēļa aizvadīšanas 8 kartiņas jau darījušam. Tā Latka iztrūkumiem, un tad būs darījuši Latka nav arī Ārtis Lārtiņš, viņam atkal vietnāks savainojums. Tādā ziņā, ka atkārtais apdulējis dieloju ļoti izcilu piespēli, bet beigās nav šenaks netiek galā ar šo bumbu un uzdāvina no stiprajām pusēm apdulējām dieloju šī piespēli. Fiziskie parametri, bet nu, cik dzirdēts no paša Mošenks izlēma sist. Vārtu virzienā tur tūl bija viens no spartakiešiem un bloķiešanā. Tas ir Nufrievs jūsu ekrānos, kur beigās netika pie spēles laika nopietni. Man nāks atgriezties Jelgavā, principā nu, šī pussezona sanāk izniekļīgā. Beigās nu, šis lēmums bija doties uz Slovākiju par laimu. Vēl gan kluba vadībai, gan arī pārējiem futbola cilvēkiem. Kas šeit nav, bet nu, šoreiz drošāk spēlē. Valērijs Reķko labi pacīnās Dielo. Nu, tagad zaudē Dielo pret Tufor, bet Tufors pārkāps noteikums pret Abdulai. Nu, jā, ne, divi gadi līgums viņam ar Jelgavu. Nu, redzam pēdējā epizoda. Nu, var arī augstāk. Un Kaspars Ikstens, tur Mališenoks. Nu, pagaidām. Tufors. Kā nospēlē Kļuškins no pēdējā brīdī no muguras īsti. Ivāk Trānovs var sākt Jelgavas kārtēju uzbrukumu. Jelgavai vairāk iespēja šī spēles sākumā. Pirmajā puslaikā arī Jelgavas pārsvaru pārkāpumu Mešs. Tagad varbūt Spartakam kaut kas sanāks, bet nu, tikai Punculs. Un arī tur nu, ilgāku laiku. Jau šķiet 5. vai 6. gads Jelgavā.